Labdien, Lemberkungs! Labdien! Ir pienācis laiks mūsu iknedēļas sarunē. Mums atkal ir iekrājušies dažādi jautājumi, un cilvēks, kā var saprast no tādām globālākām lietām, viņi pamanījuši, ka ir nomainījies izglītības un zinātnes ministrs. Mums ir jautājums no Māra portālā, vai jums nešķiet, ka mums tie ministri bainās nedaudz par biežu? Nesen satiksmes ministrs, tagad izglītības un zinātnes ministrs, jāsāk vēl domāt, kurš nākamais tā Māris? Jā, nu, protams, kad... Normāli jau būtu, kad 4 gadi nostrādā, tad vairs nevar uz iepriekšējo visu velt. Nu, Ķīles nostrādāja 1,5 gada. Nu, vai arī bija amatā, varbūt drīzāk tā varētu teikt. Nu, nekādas reformas nav veicis. Tās reformas, kas bija iestrādātas un jau bija saskaņotas gan augstākā izglītībā, gan profesionālā izglītībā, gan vispārējā vidējā izglītībā, padiski no tā vecās tika atceltas un jaunas padiski nav ne uzsākt, pat nav uzsākts realizēt, nerunājot par to, kad realizēt. Nu, un šobrīd jau padiski Vjačeslavam Dombrovskim nu atkal līdz nākošām vēlēšanām palicis 1,5 gada. Jā, precīzi 1,5 gada. Nu, tā kā atkal tur tas laiks būs... Knapi iesildīsies un... Nu, knapi, nu, tur solīs kritizēs un Un tā, un ar to arī tas beigsies. Un tāpēc, protams, tā ir stagnācija, ja, ka tāda tāda īslaicīga pieeja, īslaicīga domāšana, vairāk domā par to, kā izskatīsies no tāda image makera viedokļa, nevis no padarītā darba viedokļa. Savukārt, ja vadītājs strādā ilgāk, tad, protams, viņam nav uz ko vairs to kritizēt un kaut ko atskatīties, ja. Nu, tikai uz savu darbu. Nu, tā kā manetiņas. Es tik nevaru stāstīt, ka kaut kādās problēmās vainīga padomju vara vai kaut kas tam līdzīgs. Ja? Kaut gan to es varu arī pierādīt. Ja? Ja? Bet, nu, ja kurā Ventspils bedrē ir Lembergā vaina vai ne? Un nav cita varianta vai ne? Bet vai tas nav tik būtiski, tāpēc, ka tomēr tā nozara, kas skar tik daudz cilvēks, kas visi mūsu bērnus, jā, visi tā izglītības sistēma, tas taču ir pārāk būtiski. Nu, tur jau tā lieta, nu, piemēram, profizglītībā 11. Gada beigās apturēja reformu. Mm-hmm. Nu, un arī mūsu tehnikums veselu gadu pazaudēja. Jā. Un nu, mūsu tehnikuma projekts pirmais Latvijā. Pārīja būs nākošais ātrākais, varbūt būs pa gadu. Viena daļa arī vispār nenotiks. Jā, līdz ar to profizglītības sistēmas reiz var pateikt, ka tā reforma, kas tika aizsākta 2010. Gadā, ka faktiski Ķīles viņu nobremzēja un arī tāpēc viņa tiks līdz galam pabeigta. Un faktiski šobrīd tu vairs neko nevar iespēt. Tas gads, tas nav iedzināms vairāk. Jo tas saistīts ar Eiropas naudām. Mums ir tāds līdzīgs jautājums portālā, vai atbalstāt jauno ministru Vjačeslavu Dombrovski? Es neesmu redzējis nekādu viņa programmu, tur vispār jau dīvaini. Nu, apspina, iet uz saimu apspināt ministrs, nu, tad vajadzētu nu, kaut kādu programmu, nu, es neesmu, nu, cik biezi. Nu, labi, tas būtu tā bieza. Nu, uz piecām lapām. Nu, lai vismaz tie, kaut lai būtu skaidrs. Punkti nu, ja man jābalso, tad es vismaz tādu prasīju. Tur nekādu. Iesniedz atlūgumu uzreiz nākošais viss, jo tomēr, protams, ir jau tas rīcības plāns valdības, ja? Bet nu, tomēr nu, jāredz, ko tad tas ministrs pats personīgi domā, un te būtu jautājumi tātad, nu, pa blokiem kaut lai atbild, teiksim, bērndārs, tā ir skaitā tur sešgadīgie, kas ir vispārējā vidēja, profesionālā izglītība, augstākā, akadēmiskā, augstākā profesionālā zinātne. Nu, tie būtu tie bloki, pa kuriem būtu jābūt, nu, tad, ko viņš domā darīt. Jā. Mm-hmm. Šobrīd tas nav zināms, līdz ar to man viņu vērtēt. Nu, es to nevaru izdarīt nekādi. Mm-hmm. Tad ir tāds divi jautājumi par tiltu un tilta pacelšanu. Ventes balss portālā kāda bija rakstījusi, kā cilvēks bija rakstījis, vai tas mūsu tilts nav uzcelts kā parodija. To vien skandina, ka paceļams, bet kāda no tā jēga netica, ka pa to šķirbiņu var izvest cauri kādu kuģi. Pa šķirbiņu. Jā. Nu, tas plats cilvēks, kurš ir šaubas. Nē. Tad nu, tikko konkrēti bija piemērs, darbu strādā. Normāli strādā tāda māju
moduļu, māju moduļu būvniecības kompānija Heimdals Konto. Un viņi jau strādā vairākus mēnešus, un viņiem bija saražots moduļi šie te. Pilna liela noliktava. Es tur biju apstīties. Un tad, kad tas bija? Pagājušajā nedēļā, jā. Pagājušajā nedēļā bija ienācis kuģis, kāreiz izmantoja šo te paceļamo spraudziņu, jā. Spraudziņu, jā. Pietiekam liels kuģis, arī viņa tūmā jebkurš varēja apskatīt, jā. Viņš jau no, varēja labi redzēt no apatilta, bet arī, jā, apatilta labāk tuvāk bija. Nu, viņš tika uzkrauts un arī izgājis sekmīgi ārā. Un starp tiltiem kreisā krastā tiek būvēts jauns termināls. Nu, mēs viņu saucam par kokostu, bet arī tur cits kravs varētu būt. Kuģiem, kas, kuriem nav dziļa iegrime, ja, un kuriem ir nu, tie platumi, kas atļauj. Ja, nu, tad šis te paceļam tilta, tad šis te sprauga kā jautātājs. Tā, kā, tas, tā ir reāla lieta, un viņi strādā. Te arī no Toma tāda ierosinājums. Viņš saka, ka agrāk bija norādīts tā, ka tilta pacelšana iespējams vērot pusnaktī sestdienās, un tagad līdz ar jaunas ražotnes atklāšanu palielinās arī kuģu kustība, un viņi ierosina, ka tāpat kā Liepājā, kur ir tas izgriežamais tilts, uzstādīt papildus nelielu tablo tekstam un norādīt laiku, kad to tiltu plānots pacelt, jo Liepājā rādot tekstu, cikiem tilts būs atvērts, un viņš, piemēram, vakar, es saprotu, rakstīs, ir, ka pēc 2018, lai gan neilgi, bet neplānoti nācās ar kājām gaidīt, kamēr savu ceļu veiks kāds neliels kuģis. Tā ir sava veida eksotika un tajā pašā laikā neliels traucēklis, jo tu nezini, cik ilgu ceļu ieplānot māju, it īpaši pārvietojies ar kājām. Tā tas Ventspilī bija pacels tilts vakar? Jā, tā raksta 2. maijā, jā, vakar 8. raksta Toms. Nu, es nespatāju. Ar cik viņi iepriekš viņš grib zināt? Nu, es saprotu, ka droši vien, kad nezinu, nav norādīt, cik iepriekš vienkārši, lai varētu plānot laiku, vai var iet kājām, vai pagaidīt vēl, vai kā. Nē, nu to var kaut kur var tādu, nu, tās varbūt pilsētas mājaslapā, vai kā, kapteiņa dienas jau zina, protams. Es nezinu, cik viņi ātrāk zina, bet nu, tas, ka tur tiek skaņots un pieteikts, un tā par to nav šaubu. Es domāju, ka tur brīvos pārvaldes šo jautājumu ar... Var kaut kādu sistēmu ievies jau vairāk, kam viss ir elektroniski vai ne. Tā kā, tā kā varbūt vajag iedot brīvos pārvaldīšu jautājumu, lai viņi iedot kaut kādu nu, redzējumu, kā to ņemt vērā šo ierosinājumu, lai pensilniekiem būtu ērtāk. Un tad mums ir tāds arī jautājums, kur ir tās izslavētās jaunās rūpnīcas? Kaut kā nedzird, ka kaut ko atklātu? Ujā. Nu, es jau intervijā pieminēju tikko tad. Heidāms Konto, viņi jau strādā visu šo gadu. Šobrīd tur strādā 42 strādnieki. Viņi ražo tātad šos te moduļus māju, moduļus, no kuriem samontē mājas. Nu, pasūtījums Norvēģijā šobrīd. Viņi tagad strādā vienā maiņā, tad viņi plānā divas maiņās. Kopā līdz apmēram, tagad viņiem jauda 10 000 kvadrātmetru gadā. Tad 20 un tad 30 tūkstoši, un tad būs pairāk kā 100 cilvēku, kas strādās. Tad pagājušajā gadā metināšu rūpnīcu mēs atklājām, tur kaut kas 80 cilvēku strādā. Tad, kur agrā bija Ventspils koks, ja brauc, tur var redzēt viņu, varbūt, ka pavirši braucot var arī nepamanīt, bet tur liels korpusi. Un tad ir metināšu rūpnīca, kad mēs braucam pa, kā nu sanāk, tas ir, Ganību ielu, jā. Ganību ielu, tur kreisā pusē uz lidostu, tad vēsā pusē ir pirmais Buhešolings, un otrais ir Malmāra rūpnīca, arī tā jauna. Pagājuši gadu otrajā pusgadā nodeva. Nu, un tad maijā, neatceros, kurš tur maijas bija, burtiski pēc gadām nedēļām divām vai trijām, atklās oficiāli to LCD rūpnīca šķidro, kristāla ražošanas, ekrāna ražošanas rūpnīca. Tur kāds 100 cilvēki strādās, jā. Nu, un tad vēl trīs rūpnīcas šogad vēl varētu būt. Kur lielāk, kur mazāk. Viena ir minerāļu pārstrādes rūpnīca, tad ir tāda hidro, tādu agregātu ražošanas rūpnīca, un, un tā vēl viena, jā. Nu, tā kā rūpnīcas jaunas ir, un šobrīd ir problēma ar to, ka grūti atrast dzīvokli.
Un varbūt arī vienkārši ventspilniekiem pašiem jāmēģina pārkvalificēties, lai viņi varētu strādāt šādās rūpnīcās. Jā, jā, nu tā, LCD tā ir elektronikas rūpnīca, nē, nu tur visur vajadzīgākas klases speciālisti, jā, nu tur palīg strādnieki praktiski nav. Bet nu rūpnīca jau arī paši viņi jau arī vajag viņi sūta uz savām mācu kompānijām, lai apmācītu, jā. Un tie elektroniķi, nu, teiksim, tur jau no augstskolas nāk, jā, strādāt. Viņi sadarbojas, jā? Viņi sadarbojas, jā, protams, protams. Jā. Tad mums ir jautājums par izglītību. Mamma jautā, mans bērns šogad sāks iet pirmajā klasē. Gribēju saprast, ar kādiem izdevumiem man jārēķinās, vai būs daudz jāpērk dažādas mācību grāmatas. Draudzene Rīgā stāsta, ka gadu iztērē ļoti daudz naudas. Mm-hmm. Kā tas ir Ventspilī? Jā, mēs esam vienīgā pašvaldība Latvijā, kur mums nav bijis brīža, kad vajadzētu skolniekiem pirkt mācību grāmatas. Tad tās visas ir pa velti, tās pērk pašvaldība. Jo kāpēc mēs to daram? Tāpēc, ka nu, ja nav bērnam pieejama mācību grāmata, tāpēc, ka viņam nav nu, naudas ģimenei, nu, tad viņš jau nevar mācīties, tas ir nenormāla situācija. Valsts, man liekas, dot mums kaut kādi 3000 latu, bet mēs pērkam par kaut kādiem 30000 latiem, apmēram tie kārtas skaitlis ir tāds. Mhm. Tā kā grāmatas noteikti nevajadzēs pirkt. Nu, droši vien kaut kāds pilsvalsē, kas būs jāpērk, jā. Bet mārīt, katrā ziņā salīdzinoši mazāk, tad izdevumi būs. Ar citām pašvaldībām mazāk, jā, pilsētām mazāk. Jūs pirmie pieminējāt par to, ka nevar iegūt īrēt dzīvokli. Jānis mums arī portālā raksta tā, kā Ventspilī tiks risināts jautājums ar problēmām atrast īrējumu dzīvokli. Šobrīd vasaras sezonas laikā liela daļa dzīvokļi tiek īrēta pa dienām, un iespējas īrēt dzīvokli par saprātīgu cenu ir niecīga. Ja pilsēta domā par attīstību un vēlas panākt, lai no citām pilsētām atbraukušie studenti šeit palika dzīvot, domāja, ka ir jāveicina jaunu dzīvojamo ēku būvniecību. Tā Jānis uzskata. Kā vērtējat šādu ierosinājumu? Jā, nu jā, bet redzat, jauna dzīvojama māja būvniecība, tā jau ir privātā biznesa lauciņš. Tas nav pašvaldības lauciņš. Tad bija laiks, kad izpildu komiteju būvēja, bet tas bija Padomju Sociālistiskā Republikas Savienībā Latvijas PSR. Latvijas PSR un beigusies pirms vairāk kā 20 gadiem. Mēs arī nebūvējam sociālās mājas pašvaldība Rīgā būvē. Kāpēc mēs nebūvējam? Tāpēc, ka faktiski visas padomju laika dzīvojamais fonds ir attiecināms kā sociālās mājas. Gan pēc sava plānojuma, gan pēc sava lieluma, gan arī pēc komforta. Jā, jo, ja neskaita 9 mājas, tur jau liftu nav. Līdz ar to cilvēkiem ar īpašām vajadzībām viņas ir grūti pieejamas. Jā. Nu, tur jātaisa speciāls tas lifts, kas atkal maksā. Nu, lūk. Un tāpēc ražot vēl sociālās mājas ir bezjēdzīgi. Ventspilī vajadzētu mājas, kas būtu speciālisti. Bet, nu, ja mēs tā rēķinām, viens kvadrātmetrs maksātu apmēram ap 700 latu, man tā liekas, varētu būt. Viens dzīvoklis, divi stabi, varētu būt ap 60 kvadrātmetru. Nu, tad 42 tūkstoši. Vajadzētu atmaksāties 10 gados. Tātad 4200 plus procenti. Jā, tā 4500 gadā. Kas to varēs atļauties? Par īres dzīvokli varēs atļauties maksāt 4500. Nu tā. Tā ir tā problēma. Ja var uzbūvēt par 500, manā piemērā, ja? Nu, tad ir 3000, nu tad Nu, vienalga 3000 būs gadā apmēram. Mm-hmm. Gadā. Tad kaut kur tūpie 300 lati mēnesī. Nu, tad uz rokas tur jāpelna ir nu, diviem cilvēkiem. Uz rokas jāsaņem ģimenei, es domāju, nu, vieni. 2000 lati noteikti. Mm-hmm. Jo nu, tā jā, ir tikai īres maksa. Jā, tā ir tikai īres maksa, plus mm-hmm. komunālie. Jā. Tā kā tas stāsts nav tik vienkārši. Dotēt, tad tas atkrīt. Tā kā, lūk, šis te... algu līmenis un tā. Nu, vajadzīgi hipotekārie kredīti, protams, jā, ar ļoti būtu vajadzētu speciālu programmu, bet tas atklāt pašvaldība, mums banka nekas mums nav. Mm-hmm. Bet, nu, mēs strādāsim pie tā, kā mēs varam stimulēt, jo, nu, nekostamā īpašuma nodokļa atlaide zemes nodoklim. Protams, mēs nodrošinātu ar infrastruktūru, jā, pievadiem ūdens, kanalizāciju, tur, attiecīgi ielu un tā, nu, to, tas būtu pašvaldības. To mēs varētu tādā veidā iet pretī, līdz ar to
tam attīstītājiem nevajadzētu būvēt kaut kādas lielas komunikācijas, ja tikai pieslēgumi kopējiem tīkliem. Ja kur tīklu nav, mēs varētu piebūvēt viņu klāt. Ja. Bet nu, tādi plāni bija attīstītājiem, daudzdzīvokļu māju attīstītājiem, bet nu, kā mēs saprotam, viņi visi beidzās ar krīzi. 2008. gada beigām, kad sākās lielā krīze, ja, nekustamā īpašuma tirgu. Ja. Un diemžēl vairāk neviens nav rādījies. Ja. Tā, kā, jā, tā ir problēma. Tā ir problēma. Mm-hmm.